Nedēļas sākumā tika uzsākti darbi Valdgales pagastā bišu ceha nojaukšanai. Ēka visu savu pastāvēšanas laiku ir bijusi neapdzīvota un palikusi bīstama vietējiem iedzīvotājiem un pagasta viesiem. Valdgales pagastā bišu produkcijas ražošanas ceha nojaukšanu gaidīja jau sen. Šī ēka Talsu Dundagas ceļa malā nekad nav tikusi izmantota, tā nekad nav bijusi apdzīvota. Ēka tikusi celta 80. Gadu beigās ar cēlu mērķi bišu produkcijas pārstrādes cehs, kas varētu saražot produkciju plašam tirgum, bet sabrūkot tālaik pastāvošajai iekārtai, ēka palikusi bez īpašnieka un nav tikusi izmantota. Kā dzīs Valdgales pārvaldes vadītāja, ēka ir tik sliktā stāvoklī, ka šis bijis pēdējais brīdis, lai to nojauktu. Pēdējā pusotra gada laikā ir bijis ļoti intensīvs darbs pie šī projekta. Mēs esam saņēmuši vairākus būvvaldes atzinumus par to, ka mūsu teritorijā atrodas grauds, kas ir bīstams un ir jāveic norobežošana un apdraud cilvēku dzīvības. Šajā pēdējā trīs mēnešos no maija pārvalde ir pasūtījusi demontāžu projektu darbiem. Jūlī beigās mēs arī saņēmām šo projektu. Uz šā pamata tika izstrādāts nolikums, tehniskā specifikācija. Nolikumu izsludināja Talsu novada pašvaldības iepirkuma komisija, kur rezultātā pieteicās četras ieinteresētās firmas. Un pirms pāris nedēļām iepirkums noslēdzās, uzvarēja tiesības liekt līgumu veikšo darbu saņēma SIA DRVS. Summa piedāvātā ir 27 696,90 eiro. Finansējumu šiem darbiem mēs lūdzām pārvalde, lūdzām Talsu novada domai. Domas deputāti atbalstīja mūsu lēmumu. Paldies viņiem par to, jo arī viņi uzskatīja, ka šī ēka ir ļoti bīstama, vides degradējoša, un galvenais mēs domājam par iedzīvotāju drošību. Tāpēc vēlreiz liels paldies Talsu novada administrācijai, izpildvarai un visiem domas deputātiem par atbalstu. Pēc ēkas nojaukšanas visi būvgruži tiks sadrupināti un izvietoti kaudzēs. Par sodrupinātā materiāla tālāku izmantošanu vēl tiks diskutēts. Primārais esot bijusi ēku nojaukt, jo tā bijusi pārāk bīstama. Projektā ir, skatīsimies pēc situācijas, vai pašām pārvaldēm Talsu novadā būs nepieciešami šie materiāli, vai arī veiksim izsoli, kurā varēs pieteikties jebkurš interesants. Bišu cehs nav pašvaldības īpašums, bet tā ir jānes atbildība par to, kas notiek ēkas teritorijā. Ja notiktu kāda nelaime šajā ēkā, pirmā atbildība ir tieši pašvaldībai. Šeit ir privātā zeme, arī tas ir mums tas lielākais mīnus, ka šajā ēkā atrodas privātās zemes, viņa nav ierakstīta kadastra informācijas sistēmā, līdz ar to situācija bija ļoti sarežģīta. Bet mums patiešām priecājamies, ka viss ir izdevies. Tik tā mums ir. Nojaukšanas brīdī klāt bijām arī mēs, Baiba Denberga, Kristrudaks, Talsu televīzija.